Sveiki, draugi! Kāds mācītājs stāstīja tādu piemēru no savas dzīves, kā viņš bija piedzīvojis atklāsmi. Jēzus Kristus viņu mācīja garīgai cīņai. Un redzot Jēzu tādā atklāsmē un runājot ar Jēzu, viņš pamanīja, ka kaut kur blakus Sātans mērkaķu veidā trokšņo un mēdās un tā kā visu laiku novērš uzmanību. Šim brālim Jēzus kaut ko stāsta, bet viņam ļoti grūti to sadzirdēt, tāpēc, ka ir šie traucējošie fakti. Un tad šis Kenets saka Jēzum, Jēzu apklusini šo mērkaķi, bet Jēzus saka, es to nevaru izdarīt. Viņš saka, nu kā, tu taču esi kungs, tu taču visu spēji. Bet ja es saku, es tev esmu devis šo varu, lai tu to izdari. Tātad ir lietas, kuras ir izdarījis Jēzus. Viņš ir uzvarējis krustā Sātanu. Viņš ir devis mums visu varu. Un tas ir tas, ko viņš teica, ka jums tas neatnesīs nekādu ļaunumu. Tāpēc, ka viņš teica, ka drīzumā tas kungs samīs zem jūsu kājām, Sātan. Tad mūsu kājām ir jāiet uz priekšu un Dievs palīdzēs, lai viņa vārds strādā. Tad viņš ir modus par savu vārdu. Bet tā kā Izraela tautai, viņai bija jāieiet apsolītajā zemē, viņai bija jācīnās, viņai bija jāiet uz priekšu, paļaujoties uz Dievu, zinot to, ka Dievs ir teicis, es jums dodu šo zemi, viss šīs te septiņas tautas, viņas būs pakļautas, bet soli pa solim. Un pasties arī Dāvids 144. Psalmā, 1. pāntā, saka tā, Dāvida psalms slavēts, lai ir tas kungs, mana klīns, kas māca manām rokām cīņas mākslu un dara manus pirkstus vingrus karam. Tai laikā bija ļoti svarīgi, lai cilvēks varētu mācēt labi karot, un tāds bija Dāvids, un kāds bija Dāvids, tādus arī Dāvidam Dievs vēl pielika klāt daudzus, kuri viņam palīdzēja iet karā un uzvarēt. Bet šodien mūsu dzīve ir ne fiziskajā karā, bet garīgajā karā, un tas ir daudz nopietnāks. Jo fiziskais tas bija tikai uz šo zemišķo dzīvi, bet šodien Sātans grib, lai mēs padotos viņam, tā kā viņš arī piedāvāja Jēzum, lai viņš viņa priekšā nometās un pielūdz viņu, bet ja es teicu, tev būs Dievs savu kungu pielūdz, tikai viņam vien kalpot, tad bija šī cīņa. Un vienmēr bija Jēzus laikā šī sātniskā cīņa līdz pat pašam pēdējām mirklīm, bet Jēzus parādīja to, ka viņš ir uzvarētājs, viņš zina savu ceļu, viņš zina, uz ko viņš ir aicinājis, un ka viņš iet uz mājām, viņš iet uz debesīm, un soli pa solim Jēzus laiku uzvarēja. Tāpēc arī mums ir dota šodien iespēja uzvarēt garīgajā pasaulē, un Jēzus teica, šī ir tā uzvara, kas ir uzvarējusi pasauli, tā ir jūsu ticība. Un Jēzus teica, ka nebīstaties, pasaulē jums būs bēdas, bet turiet droši prātu, es šo pasauli esmu uzvarējis. Tātad, kas notiek tavā prātā? Ko dara Sātans tavā prātā? Viņš vēlas, lai tu būtu sakauts. Un tad, kad esi saņēmis jau sakauts prātā, tad tālāk nav grūti ielenkt to sirdi. Tāpēc Bībelē mēs redzam, ka visu laiku Dievs pārmet, pat Ananijā Safīra, kāpēc tu pieļāvi Sātanam piepildīt savu sirdi. Tātad Sātans pieiet un sāk pildīt, bet kur ir tā atvērtā vieta, caur kurieni arī Sātans atnāk? Tas ir mūsu prāts, tad, kad mums nav filtrs, tad, kad mēs nedomājam par to, kāda mums ir vara, ko Dievs mums ir devis. Tāpēc Dievs pieļauj Sātanu mūsu dzīvē. Bez Dieva gribas nekas nenotiek, bet viņš vēlas, lai mēs mācamies cīnīties un mācamies uzvarēt. Pasties soģu 3. Nodaļā un 1. 2. Pāntā ir teikts, un šīs ir tās tautas, ko tas kungs atstāja, lai Izraelu pārbaudītu, proti visus tos Izraelā, kas neko nezināja no kariem, kādi bija Kanānā bijuši. Un vienīgi tādēļ, lai Izraela bērnu pēcnācēji zinātu un mācītos, kā kari jāved tie, kas iepriekš nebija karu zinājuši. No sākuma ir zināšana. Tātad atziņa par to, kas
tev ir dots, kāda tev ir vara, kāda šodien tev un man ir ieroči. Mums ir Jēzus vārds. Un šim vārdam ir milzīga vara. Sātans nebaidās no tevis un no manis. Viņš baidās no tā, kas ir manī. Un vai es staigāju viņā, vai es dodu viņam varu, tāpēc Bībalē nevēl tie teiks, lai mēs paļaujamies uz Dievu, lai mēs pakļaujamies viņam, lai mēs padodamies, kā konkrēti ir teikts Dievam, un stājieties pretīm vēlnam, viņš bēgs no jums, tad padodies pilnībā Dievam, izsūdzi savus grēkus. Ja esi melojis, lūdzu piedošanu, Dievs piedod, ka es bieži meloju, piemeloju, piepušķoju, runāju netaisnību darbā, tirgojot un dažādas citas operācijas veicot, lai paceltu savu līmeni, varbūt savu autoritāti vai savu biznesu, piedod, ka ļoti daudz netaisnības. Kad tu to izdarīsi, tavā dzīve atnāk svara. Tāpēc, ka Sātans ir melu tēvs, un ja mēs melojam, tad mēs viņam dodam vietu. Un tāpēc nav vara mums pret viņu, tāpēc, ka nav uz mums svaidījuma, tāpēc, ka svētais gars tas ir patiesības gars, un viņš ir svēts. Un tāpēc, tad, kad mēs runājam, tad notiek kas, ka Dieva gars ņem šos vārdus un triec pretīm Sātanā. Tad mums ir autoritāte. Kāpēc? Tāpēc, ka mēs tā kā ticam, tā mēs arī dzīvojam. Kas ir autoritāte? Kurš kā saprot, kā runā, tā viņš arī rīkojās. Tad tā ir autoritīva persona šeit cilvēku vidū. Bet jo vairāk tas ir garīgajā pasaulē, Sātans mūs atpazīt tā kā tie septiņi skeves priestera dēli, ka viņi dzina ārā ļauno garu no kāda cilvēka, tad tas ļaunais gars sacīja, ka jā, Kristu mēs zinām, un Pāvils mums ir pazīstams, bet kas jūs esat tādi? Kas jūs esat un pārvarēja un uzbruka? Bija viss pareizi pateikts, bet nebija tā garīgā satura. Tāpēc bieži mūsu formulas nestrādā, tāpēc arī lūdzam par kādu ļaunie garu neiet ārā. Kāpēc? Tāpēc, ka nav savienība ar Kristu. Tātad nav svētdzīves, tātad nav paklausība tā kunga balsī. Tad, ja mēs esam paklausīgi mūsu augstākajai autoritātei, tad arī šie te gari pasaules tāpā, viņi būs paklausīgi, viņi mums būs vara, mēs runāsim un tas viss notiks. Tāpēc tas kungs saka par to, ka lai mēs tērpamies visos Dieva ieročos, lai mēs zinām, ka mēs varēsim nostāvēt un mēs varēsim visu pārvarēt. Tāpēc Bībalē teiks, dodies cīņā uzvaras apziņas pilns, būs dažādas cīņas un dažādos līmeņos. Un tev jāredz nevis cilvēks, bet tev jāredz tas gars, kas stāvēs tā cilvēku, jo mūsu cīņa nav pret miesu un asinīm. Tātad mēs šajā brīdī sākam saprast, kas te notiek. Un tātad mums ir vara saistīt. Mums ir vara padzīt, mums ir vara ņemt kontroli par šo situāciju un vienkārši aizliegt Sātans, aizliec tev tagad kaut ko šeit runāt un te dominēt un šeit kaut kādu kārtību tagad ieviest. Vienkārši es to daru lūkšanā, es varu pie sevis lūgt, ja tagad kaut kāda situācija, varu iziet ārā kaut kur ejot uz tualeti un vienkārši esot lūkšanā un vienkārši ņemot varu un saistot to visu. Un esot pilnīgajā mierā, jo tad, kad tu sāc baiļoties, tas nozīmē, ka tu neesi pārliecināts. Tas nozīmē, ka tu nezini savas pozīcijas. Jēzus nekad nebaiļos. Viņš pateica, reku nāk šīs pasaules valdnieks, bet pār mani viņš nenieka nespēja. Tātad nav viņam nekādas varas. Viņam krievu Bībulē teiks, no vam nie un ņī mieķi ničivo. Tātad nav no viņa manī nekā. Tāpēc lai Dievs palīdz arī šodien, lai tu nepārdzīvi par to, ka ir uzbrukumi, Dievs tev grib iemācīt cīnīties. Viņš grib, lai tu zinātu un lai tu mācētu cīnīties ar tām lietām, kuras atnāk tavā dzīvē. Tavās domās, tavās jūtās, tu jūti to, ka ir kaut kāds spiediens garīgais. Un kā to visu pārvarēt? Vienkārši sāc lūgt, sāc pasludināt to, kas tu esi Jēzū Kristu, kas tev ir dots. Ja ir kāds grēks, izsūdz to un stājies pretim vēlnam, un viņš aizbēgs. Tu redzēsi to, ka atmosfēra izmainīsies. Tātad, lai apstākļi nemaina tev, bet tu maini apstākļus. Ar ko? Ar ticību, ar Jēzus vārdu un ar to, kas ir teikts Bībelē. Un tas noteikti nostrādās. Es tev ļoti lūdzu, Dievs, mans palīdz šim cilvēkam.
redzēt saknes, redzēt cauri lietām tos garīgos spēkus, kuri grib apstādināt. Un Jēzus tev arī gribi apstādāt, bet tu nepadevies tam. Tu gāji uz priekšu un tu gūti uzvaru. Tāpēc ļoti lūdzu Dievs palīdz šim cilvēkam iet uz priekšu un gūt uzvaru par visām situācijām, par visām grūtībām, lai tava roka spēcīgi vada šo cilvēku. Ļoti lūdzu Dievs palīdzi, lai ir saistīts vēlns viņa dzīvē un ir padzīts. Un lai viņš var virzīties uz priekšu, lai viņš var iet no spēka spēkā, no spožuma uz spožumu. Un to dara tā Kunga gars, tāpēc Dievs palīdzi pielietot to, ko tu jau, Kungs, esi mums devis. Ka tu esi teicis, tev ir dota vara debesīs un virs zemes, un tu esi devis mums to varu, lai mēs ietu. Un lai šīs visas lietas būtu zem mūsu kājām, nevis mēs būtu zem tām lietām, kuras mūs nospiedīs un nepadarīs mūsu dzīvi efektīvu un laimīgu. Paldies Tev, es pateicos Tev par visu, Jēzus, ka Tu esi mūsu uzvarētais, Tu mums esi par piemēru, Tev gods un Tev slava par visu Jēzus vārdā. Un viss sacīja, amēn. Lai Dievs Tev svētī, gribu pateikties katram, kurš mūs līdz šim ir atbalstījis mūsu celtniecības darbos. Mums tā kā tāda finiša taisni ir, mēs gribam līdz ziemai pabeigt fasādi, un mēs gribētu, lai arī jūs mūs atbalstat, lai mēs varam izdarīt šo darbu. Tā kā, lai Dievs jūs svētī, mēs esam pateicīgi par to, ka mēs esam viena komanda ar tā Kunga palīdzību. Uz redzēšanos! Thank you.